Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Sadarbībā ar šokolādi Šogeten. Tu jau tebi gādi? Kazahstāna. 16. Kazahu valodā. A kāpēc pusi dziesmu tādu pusi tā, vai tu varēji? Tas bija konkurss arī? Tur viss kājās piecēlās skatītā. Tas bija konkurss, ja? Jā, nē, koncerts. Nu, tas ir tas pats, kas apmēram tur Raimonds Pauls pieaicina. Re, kur viņš ir komponists. Pieņemsim, pieaicina tur kaut kādu, nezinu, Anci Krauzi, nu, uz koncertiem. Mhm. Nu, uz koncertiem tā viņš mani no Latvijas aicinās saviem konču. Jo tā ir viņa dziesma, un es viņu... Kā jūs tur latviešu tekstu pilkāt viņiem? Es domāju. Baigi līdzīgi kaut kādā dziesmē, varētu tā tur Paula. Nē, nu baigi, baigi. Man labāk patīk šitas. Es cik daudz skatītāju vienkārši. Cik tu tev tur bija gadi? Šeit man bija 17. Un tu esi kapīši jāpār bija desmit. Kaut ko Jūrmalu, ne? Nē. Tas ir tā kā vecrīgā pie Doma laukuma apmēram. Tā, tur ir tāds laukums. Nē, tas konkurss tā, tā kā Jūrmalu tāds. Nē, jā. Pasties, cik te spēcīgs ventilātors uzreiz. Tas bija konkurss, ja? Mhm. Kur tas bija? Rumānijā. Tu vispār neesi mani, es ne pilnībā tādu pati taču. Kas tad? Tās visas kustības. Skies patīk, ka esmu dēļojies. Un tur tas ventilātors pukstens bija viens naktī, un es neesmu pieredusi dziedāt tik vēl. Nu, zin kā, man balss jau gulēja, es vispār nevaru. Vispār nebija. Klausies. Tur arī kaut kas, ne? Samocīts bija. Ko? Samocīts arī bija. Nu, rītni, nu, es saku, man jau balss gulēja. Madara, reku, Grēger. Jā. Madri. Parādi? Ei, tu nāc, cik sīka. Un ja kā tagad pienē, reku, Ruskis. Viņš tādēja dzīvē bez apstājā. Štām uz bekos bija ar Markus Rīvika dejotājus. Ei, tu nosaču, šitas bija labs. Mēs spēlējām, kurš man māsa taisīja bildi, nu, orientēšanās. Un mums vajadzēja pie kaut kādām garāžas durvīm nofotu un uztaisīt bekķi. Paredzi viņa B, viņš tipē burtaisīja un es kā. Beks mums vajadzēja, bet mums nebija, nu, pieci cilvēki komandā. Čipa mamma attēloja, čipa šokoladnī zaidz. Vienkārši tik rūti. Vopšam, re, kur ir šitie te, kas piedalījās jaunajā Vilnī. Trinity Brothers. No Francijas. Neskaties Vilni. Trīs trīnīši, karot šviņi. Tur ir no visām pusēm. Re, kur Denis ir arī. Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Sadarbībā ar šokolādi Šogeten.